jau visi stāsti sākas ar to, ka labajiem jāuzvar lielais ļaunums. Bieži vien diženas stāsti sākas ar pavisam vienkāršām lietām, kā piemēram sprīdītim, kurš tikai vēlējās redzēt pasauli. Varbūt arī tavs stāsts var sākties ar pavisam vienkāršu vēlmi mācīties, vadīt uzņēmumu, rādīt cilvēkiem, cik pasauli ir brīnišķīga, rūpēties, lai mūsu valsts kļūtu labāka, stāstīt stāstus, padarīt cilvēku ikdienu modernāku. Mums nav Jodas un Dumidora. Taču mūsu pasniedzēja ir vienlīdz lieliski un zinoši un nelieks savu viedo padomu. Vidzemes augstskola varbūt viena no tava stāsta pirmajām nodaļām. Iestājoties siltākam laikam, arī studenti ģērbšanās pārdu mainās. Ierasti lietu uz ielām redzēt gan tādus, kur vēl staigā ar bieziem ziemasjakām, un tādus, kur jau staigā šortos un tēkraklos. Vajadzējām studentiem, kāda ir viņa ģērbšanās paradumi un ko viņi izvēlas vilkt mugurā pavasara un vasaras sezonā. Pavasarī visi izvēlās kediņas vai kaut ko tādu vienkāršāku, lai varētu pārvietoties, jo ļoti daudz studenti brauc ar ritiņiem. Un pārsvarā izvēles, man liekas, meitenēm modē ir tā kā džinsas vai ādas jaciņas vai arī kaut kāda, tā kā, nu, man kaut kas tāds līdzīgs, kaut kāda plāna jaciņa. Vējaciņu, tādi, kas man tagad ir mugurā. Labāk būtu, lai viņi ir ūdens izturīgā, ja nu tomēr ir lietus, un tad lai vismaz virsū nelīst, un tad lai tev sausas ir pārējās drēbes. Un tad, protams, ir pavasaris tās garš krekliņš ar garām rokām, lai tomēr nav maiciņa. Pavasars ir laiks, kad jaunieši aizvien vairāk sāk pievērst uzmanību sportiskajai formai. Ar savām zināšanām dalījās arī fitness treneris Jānis Gorjačko. Manuprāt, jaunieši daļa ir labā fiziskā sagatavotības formā, bet ļoti liela daļa nepievērš sportam vispār. Tiks, tie, kas ir labā formā, tie jau ir visu laiku labā formā, visu cauri gadu. Un tie, kas neko nedara, tie nedara neko visu cauri gadu. Un šis skaits, manuprāt, tas laika palielinās, jo vasarā es aizbraucu pie jūras, pavaro cilvēks, pavaro tieši to fizisko formu ārējo izskatu, tad nu, tas man neiepriecina. Jā. Manuprāt, tā tendence ir pozitīva, bet viņa ir ļoti lēna, viņa vajadzētu pātrināt šo attīstību tieši sporta jomā. Šodien Restudents sacensību rubrikā piedalīsies studenti no Vidzemes augstskolas, kur viņi pārbaudīs savu atraktivitāti izaicinājumu spēlē. Spēles noteikumi. Stikla bļodā atrodas vairāki izaicinājumi, kurus katrs spēles dalībnieks pēc kārtas vēl kārā. Par katru izaicinājumu pienāks konkrēts punktu skaits. Uzvar tas, kurš pirmais sakrāja 10 punktus. Nosauc 5 Latvijas smieklīgākās personas. Smieklīgākās personas? Kas var smieklīgs? Artus Skaimiņš, ja viņš ir smieklīgs. Tā jau uzvar 10. Žonglē 3 pildspalas. Yes. Žonglēs. Kas viņš ir? Samainīties ar kādu no pretējā dzimuma spēles. Dalībniekiem ar drēbēm. Kur Iedomājies katro bez kosmosā, kādas ir tavas emocijas? Parādi to ar žestiem, mimiku, runā, dejo, dziedi. Cik spēc zilonis, kas tikko nopaldējies? 5 kildumi. Cikli viņš pēlēs. Nodīvīt nedīrāk tos atpūst telpā. Jā.
Spēles uzvarētājs ir Vents, kurš visātrāk savācis 10 punktus. Kur paliek svars, kad to zaudē? Nu, es pieņemu, ka izsvīst. Ak, Dievs, es Gaisā? Nē. Sporta zālē? Vienalga, tur, kur viņi zaudē. Pagad, kur paliek svars? Kosmosā. Gaisā. Es nezinu, kur paliek svars. Nu, nav svara liekā un viss. Tad viņa nav. Nav vairāk svara liekā. Manā sasarās. Un ko viņš tur tieši dara? Pazūr! Izkūp. Var parādīt, kā viņš izkūp? Es gribu būt žurnālisti, sapratu jau pēc 9. Klases. Manuprāt, vispār žurnālistika nevar būt tikai darbs. Tiem cilvēkiem, kuri to dara, tiem tas ir dzīvesveids. Sākum jārunā par tām īpašībām, kas ir nepieciešams darbam. Tad man pat liekas, ka daļa no tām man nemaz nepiemīt. Jo žurnālistam ir jābūt tādam ledlauzim. Cilvēkam, kurš prot saprasties ar jebkuru svešinieku. Bet es esmu pēc dabas ļoti kautrīgs cilvēks, un lai tiktu ar to galā, es kāpšu sev pāri katru dienu. Saku, tas ir jāizdara, nav ko kautrēties, tas ir mans darbs, man par to maksā, un man tas arī sagādā prieku. Lielāks gandarījums pēc intervijas ir tad, ja šī intervija ir bijusi ar cilvēku, kurš varbūt nav tik atvērts sākumā, pie kura man bijis tā kā vairāk jāpiestrādā. Jo, ja es eju pie cilvēka, ar kuru es jau tā ikdienā varbūt ļoti labi saprotos, par kuru es daudz zinu, tad nu, tas ir tā, viegls darbiņš. Bet tad, ja ir grūtāk, tad lielāk gandarījuma sajūta ir. Man patīk tas darbs, ko es daru. Un tas, manuprāt, ir ļoti maz cilvēkiem gadās tādu iespēju darīt darbu, kas viņiem patīk. Studiju laikā es piestrādāju tādā žurnālistikai diezgan netipiskā vietā, kas ir izklaides vieta multiklubs. Žurnālistika, manuprāt, ir tā pati klientu apkalpošana tikai kaut kādā citā līmenī. Dažreiz strādāt reģionālā medijā ir pat lielāka priekšrocība nekā lielajā, manuprāt. Jo tu to cilvēku vairāk redzi tādu nu, padziļināti. To, kurš dzīvo kaut vai tev pat kaimiņos. Lielai mediji bieži vien to paliež garām. Viņi paņem tā virspusēju, varbūt. Viņi varbūt īsti nezin, kā lietas notiek pilsētā, šajā pilsētā vai šajā novadā. Uz doto brīdi man ir labi tā, kā man ir. Kad katru dienu ir kaut kas jādara, kaut kur ir jābūt. Jo tagad pavasarī Valmiera ir pilnīgi pamodusies. Šis ir viens no tādiem kursiem, kurš tiešām man ir aizrāvis, kuru es gribētu patiesībā katru gadu. Tu ierakstīt mēs? Jā, es viņu pēc tam ieslēdzu pēc. Tas ir pirmais tāds lielais koprojekts, kurš ir, kura gala produkts ir jānodot televīzijā, tāds noteikti nav mēs pirms tam. Nekas interesanti, ka es varu izveidot pati savu stāstu un parādīt to, kā es to redzu. Ja mums būtu vienkārši kaut kādi nu, tādi parastie video jātais nepriekš televīzijas priekš prieka pēc, tad pirmkārt būtu mazāk motivācija, un otrkārt būtu tāds, ai, nu nē, nu šito jau var uztaisīt, tur nu nekas, ka tur sliktāk, nu tas nekas, tas tāpat ir tikai mums, neviens jau tāpat to neredzēs. Šeit tā nevar. Šeit vajag to, ka nē, te vajag kārtīgi, tā lai ir skaisti, tā lai viss sanāk, jo tas tomēr iet arī plašākai auditorijai. Vidzemes augstskola ir man šeit viena no tām augstskolām, kas piedāvā tieši darīt un mācīties, nevis lasīt, un tad tikai mācīties un tad varbūt darīt. Bet es uzskatu, ka tas ir pozitīvi, kad arī bez iepriekšējas pieredzes students var izmēģināt visu un tiešām saprast, vai viņam šeit patīk un patīk darīt to, ko viņš dara. Man liekas, ka tas ir poši, bet es ļoti ceru, ka cilvēki, kuriem nav šīs pieredzes, ka viņi to pieņem kā izaicinājumu kaut ko jaunu. Pati filmēšana ir tas radošais process, kas
kas prasa ļoti daudz enerģijas izdomāt un to ideju, ko pirms tam ir, kas ir izdomāta, izvest līdz galam. Tas ļoti atkarīgs no tā, ko tu tajā reizē dari, kura ir tava rubrika. Tev ir aktualitātes, tu skrien apkārt, tu meklē, tu katru dienu celies, tu filmē, tu ej, tu skrien, tu dari. Tas ir interesanti, un tur nekāda rutīna, nekas tāds. Vai arī, ja filmē students rēģē, visu dienu paiet smieklos. Tu paprasti studentam pilnīgi jocīgi no gaisa izrauti jautājumu, un tu skaties viņu reakciju, un tu nespēji nesmieties. Vēlāk tu montē to visu, tu smējies atkal. Nav ne plēšanās, nav ne gadošā haosa. Tā mēs padomājam, kas mums kartē ir interesants. Šķiet Vidzemes augstskolā Valmierā, un tā bija pie tā nonākama. Nav viegli vai grūta. Ir vairāk interesants, ir mazāk interesants, un ir kaut kas tāds, kas ir īsti nervus kutinošs, teiksim tā. Tā filmēšana man liekas, bija vieglāk nekā montēt, jo mēs saslēdzām tās kameras, un tad, kad sāka tur intervēt tos cilvēkus, un tad, kad sastēlējās, tad aizgāja. Bet tieši tā montēšana, kad tu ieliec to failu tik garu datorā, un tev vajag vienkārši dabūt to esenci ārā, kas ir viena desmitā daļa varbūt no tā visa garuma, tad tas bija tas grūtākais. Un viss tā man pilnīgi jaunā programmatūra, ar ko tiek montēts, tas bija grūti. Tehnika vienmēr sagādā grūtības, vienmēr pievīr, vienmēr, kad ir jāsāk filmēt, vienmēr kaut kas nesanāk un vienmēr kaut kas pazūd, vai nav īstais padiņš vai īstais galiņš. Man ir mana tehnika, ar kuru es esmu darbojusies, kur es pārzinu no alīdzē, un kad man iedod kaut kādu jaunāko kameru, kurai 150 pogas un katra dažādā burtiņā un krāsiņā, un tad tur stāv un tika blondīna domā, kas tur pievēlda notiek. Bet es priecājos, ka ir šāds kurs. Man ir dot iespēju apgūt gan tehniku, gan arī montēšanas visas iespējas, gan video, gan audio, un jā, es to arī cenšos novērtēt un izmantot. Un jā, lai nu kāds ir tas gala darbs, un gala tas, kas ir izdevies, vienmēr ir patīkami, neatkarīgi no tā, vai tā ir ideja sākotnējā vai nav.